Re! Viss ēters ir te! Suņiem, kaķiem un mājas istabas seskiem šobrīd ieceļojot no Ukrainas Eiropas Savienībā kopā ar savu saimnieku, tiek piemērota vienkāršot procedūru trakumsārgs iespējamās izplatības mazināšanai. Daļa no šiem dzīvniekiem pret trakumsārgu tiek vakcinēta uzreiz šķērsot Eiropas Savienības robežu un vēl daļa šo procedūru var iziet arī Latvijā. Galvenais jāceras, pēc pocas saņemšanas jāievēro 21 dienu garš novērošanas periods un ierodoties Latvijā, iespējami ātri ir jādodas pie veterinārā ārsta. Turpmāko 21 dienu ir jāievēro novērošanas periods dzīvniekam, kura laikā ir jānovērš kontakts ar citiem mājdzīvniekiem, un tā kā mēs runājam par slimību, kas ir bīstam arī cilvēkiem, tad arī ierobežot kontakts ar cilvēkiem, cik tas ir nepieciešams. Bet tas notiek mājas apstākļos, tur, kur šis saimnieks apmetās ar dzīvnieku. Tad nerunājam par to, ka būtu dzīvnieks jānodod kādā klinikā vai kādā iestādē speciāli uz novērošanu. Savukārt tiem dzīvniekiem, kas vakcinēti pret trakumsārgu jau Ukrainā un kuru saimnieki to var apliecināt, tiek paņemta asins parauga, lai pārbaudītu antivielu daudzumu. Pavisam citādāk kārtība ir ar dzīvniekiem, kas uz Latviju atceļojuši no Ukrainas dzīvnieku patversmē. Neatkarīgi no tā, vai viņi tur ir pavadījuši vienu dienu vai vairākus gadus. Atkāpi normālai ievešanai attiecībā uz patversmi dzīvniekiem nav devusi neviena Eiropas Savienības dalība valsts. Šie dzīvnieki ir uzskatāmi Ukrainas gadījumā par iespējami inficētiem dzīvniekiem. Šeit tas risks ir augstāks. Ukrainā trakumsērga ir mājdzīvniekiem vairāki simti gadījumu katru gadu. Šiem dzīvniekiem jāievēro 45 dienu garš novērošanas periods, pēc tam jāveic vakcinācija pret trakumsārgu un tad pēc 21 dienas var meklēt jaunas mājas. Dzīvnieku patversmē Ulubeli šobrīd atrodas 40 šādi suņi. Ir tādi, kas ir veseli, ir tādi, kas ir, nu, teiksim tā, kopjami, ir opīši, ir mazi kucēni, ir mamīte ar jaundzimušiem kucēniem, kur arī bija pamesta pie Ļvovas stacijas tajā brīdī, kad cilvēki evakuējās. Suņu apmācības treneris Ivars Lielpēteris stāsta, lemjot par pajumtes došanu savās mājās suņiem no Ukrainas, topošiem saimniekiem vispirms jānoliek malā emocijas. Ir jāizvērtē savas iespējas un jāsaprot, ka ar suni kopā būs jāpavada daudzi gadi katru dienu. Turklāt lielai daļai šo dzīvnieku būs atšķirtības sindroms. Proti suns negribēs, lai saimnieks viņu pamet vienu mājās. Ja jūs suņus paņemiet, tad būtu labi sākumā paņemt atvaļinājumu vai veltīt vairāk laikam sunim un to atstāšanu vienu viņam radināt pamazām. Ja suns nācis no kara zonas, pastāv iespēja, ka tas baidīsies no trokšņiem, tajā skaitā svētku salūta. Galvenā problēma – to nekādu pirms tam nevar noskaidrot, jo patversmēs suns var neizrādīt savas bailes. Tas ir līdzīgi ar cilvēku, kurš tad, kad ir stresa apstākļos, viņš saņemās, viņš mobilizējās, spēj kaut kā rīkoties, un bieži vien mēs arī rīkojamies, izdarām tādas lietas, ka mēs pat nezinājām, ka mēs tā varam mākam, nesam tik stipri, un tā kā beidzot nonākam mājās. Esam atkal drošībā, tad ir puņķi un asaras, un sunim kaut kādā ziņā ir līdzīgi. Iespējams, ka viņi arī ir tik ļoti traumēti, ka tās bailes no šāvieniem trokšņiem viņam saglabāsies visu dzīvi un ar to nāksies sadzīvot. Lielpēters uzsver, tā kā nezinām šo suņu iepriekšējo dzīves stāstu, pastāv gan iespēja iegūt pilnībā veselu, adekvātu suni, gan tādu, kurš baidīsies no trokšņiem. Jaunajiem saimniekiem ir jābūt gataviem abiem šiem scenārijiem. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.